Čau, Kozmē! Čau, čau! Labi izskaties! Smuka ūsa! Uģ! Nu, hokeju skatīsies, hokeju būsi! Skaidrs, ka skatīšos! A kuru skatāmies? Labprāt tevi uzaicinātu pie sevis, bet mēs divas maisainiecības, tu trešā. Nu, kur divi tur trešais liekas. Vai caur ekrānu tikai. Es domāju, ka par šo čempionātu laiku jūs būsiet kļuvuši par vienu maisainiecību. Tev Aliņš ir? Uzkoda ir? Come on! Par ko jūs mani uzskatat? Protams, ka ir. Čaļi. Au! Čaļi, paldies! Mūsu sapnis ir īsts. Tas gadu gadiem jau piepildīts. Šīs spēles ir mūsu augstākie kalni. Tas skatoties jūtamies vienmēr jauni. Garā stipri, piesā ņipri. Sēdām par ripu, sēdām par ripu. Garā stipri, piesā ņipri. Sēdām par ripu, sēdām par ripu. Aiz jūras atnācis pretinieks jauns. Tas saka hello un smaida kā klauns. Uz to mums atbilde ir tikai viena. America goodbye, šī nebūs jūsu diena. Goodbye.